Kāpēc inscenēta automašīnas avārija pie teātra raisa lielāku sašutumu nekā sasista sievietes seja? Kā runāt par vardarbību un to nepieļaut? Latvijas Nacionālais teātris ar izrādi Ričards nekā personīga Elmāra Seņkova režijā iesaista skatītājus aktuālā problēmā un pēc izrādes scenogrāfa Reņa Suhanu Viecers ievada vardarbības zonā arī ārpus skatuves. Laikam sāp vienmēr tad, kad es redzu, ka kāds cits cilvēks nodara citam pāri. Joprojām neliekas tas pieņemams. Mēs dzīvojam joprojām sabiedrībā, kur cilvēks ir spējīgs nodarīt sāpes. Un par to ir jārunā. Pēc Elmāra Seņkova idejas lugu uzrakstījis Artūrs Dīcis, nodēvējot to par relatīvi skarbu drāmu un vardarbību ģimenē šķetinot no vīriešu pozīcijas, jaucot patiesības un melpēdas. Skatāmies uzmanīgāk un runājam par to, tāpēc ka cilvēki mēs paši slēpjam savu vājumu, savas nelaimes. Mēs visu laiku rādām priecīgi Instagrams, Facebooks. Katra uzdevums ir skatīties apkārt un domāt, varbūt kādam vajag palīdzēt. Galvenos varoņus Ričārdu un viņa sievu Kristīni atveido Laura Siliņa un Artūrs Krūskops. Šis ir Ričārds stāsts. Nu, jums skatītājs tas varbūt mazs detektīvs arī žanrā, kas tad būs beigās. Viņš ir vainīgs, viņš nav vainīgs, viņš ir tur varmāka, nav varmāka. Nē, jūs vēl nevarat palikt pie tēta. Bērniem neļauj palikt pie tēta. Jo mēs vairāk laika veltījām mēģinājumos, runājām un strādājām, man liekas, vārdam vardarbība līdzvērtīgi iznāk vārds manipulācija. Dramaturgs tur ir ielicis ļoti interesanta lieta, ka visi dotie apstākļi ir tādi, lai mēs noticētu, un spētu attaisnot un atbalstīt varmāk. Teātris ir spēle, kas ļauj nojaukt arī robežas starp skatītāju zāli un skatuvi. Tāpēc izrādē drīkst fotografēt un filmēt, telefons nav jāizslēdz. Atmosfēru paspilktina Kristiāna Brektes provokatīvie mākslas darbi teātra ēkā, kas atgādina par cilvēku mirstīgumu un dzīvības vērtību, bet starbrīdī dārda reiva ritmi un baltās zāles kafejnīca izgaismo lāzeršovs. Skatītāji pietiekami domīgi skatās šo izrādi, aizrautīgi, noteikti kaut kādas lietas vēl pilnveidosies, īsināsies, liekvārdīgi parētu esam ļoti. Bija tādi ļoti provokatīvi brīži, kad likās, ka realitāte tiešām saplūst ar skatuvi. Un, manuprāt, tiešām tā meistarības pakāpe no režisora puses, no scenogrāfa puses ir ārkārtīgi augsta. Patīkami pārsteidza arī īstenībā dramaturgs. No vienas puses it kā ironiski laikmetīgs, no otrās puses dziļi paķēri mūža scenas kaut kādas tēmas un kaut kādus motīvus. Laikus pamanīt un novērst vardarbību aicināja arī Aneta Lesīte un Edgars Bita no Latvijas televīzijas.